Mūsu nākamā viesiņa nāk no biznesa, kas ir vienkārši neiespējamais biznesa. Nu, tagad iedomājieties, ka gadu iepriekš jūs rezervējat cilvēku nu, kāzām, kas palīdzēs jums uztaisīt kāzas. Līgavām bieži vien nakts vidū ienāk prātā kā ģeniāla ideja, kur nekavējoties šim cilvēkam ir jāpastāsta. Nu, un attiecīgi zvans šim cilvēkam un šī ģeniāla ideja, kas izrādās bieži vien neonemas tik ģeniāla un jau apmēram 200 reizes ir īstenota, tiek pastāstīta. Un, ja, piemēram, vasarā vidēji, dats cik kādas? Vidēji vasarā? 50. Nu, tātad vasarā vidēji 50 kāzas, 50 līgavas, vēl vedēja mātas, ja? Līgavaņi retāk. Laiku pa laikam, gada laikā tev nepārtraukti zvana. Es pat zinu, ir producenti, kur ir vienojušies. Tagad tā, mīļie. Ja jūs man grasāties tagad pusgadu iepriekš zvanīt, tad tā ir tāda cena. Tāda cena. Nu, un ja mēs visu sarunājam vairāk vai mazāk tiekamies pirms mēneša, un tad jūs to mēnesi pirms kāzām zvanāt, nu, tad attiecīgi mazāka. Jo nu vairs nevar turēt. Tad vēl, šajā biznesā parasti ir tā. Klausieties, es negribu tā kā visiem, ja? Es visu to esmu redzējis. Galvenais, lai nav tā kā visiem, jo, bet galvenais, lai tās galvenās lietas tomēr ir. Ja? Bet lai tā kā nevienam. Un šitā 50 kāzas gada vasarā. Ja? Nu, lūk, Dats Miezīte ir cilvēks, kas par to varētu parunāt. Ikdien paiet plānojot un organizējot, un par to, kāpēc Dats darbā iztēle ir viens no svarīgākajiem instrumentiem. Sagaidiet, lūdzu. Dace. Labdien. Jā, par iztēli ir tā, ka man uzliks manu prezentāciju, kamēr uzliks. Viņi apiespiež ir. Jo, es aizgāju pa tālu. Saspaidīju. Nu, lūk, par iztēles spēku es gribētu runāt par iztēles spēku un realitāti. Jo tad, kad es biju maza meitene, es ļoti, ļoti daudz lasīju grāmatas, un es to daru joprojām. Lai gan ierobežoti, jo pienāca brīdis, kad mani bērni ieraugot, ka es brīvdienas rītā paņemu grāmatu, teica, diena ir sabojāta. Un tagad es grāmatas vairāk lasu naktīs, un tādēļ es cenšos viņas nelasīt. Bet šis iztēles spēks ļauj man piedzīvot... Un būt ļoti daudzās valstīs, vietās, gadsimtos. Nu, jūs paši zinat, par ko es runāju, vai ne? Un darbs man savukārt dod to iespēju iztēloties un pēc tam piedzīvot to realitātē. Un es esmu ļoti laimīga par to. Un es to daru jau 15 gadus. Un man ir lieliska komanda. Komandā ir spēks. Viņi man palīdz to visu realizēt, un tas ir ļoti, ļoti būtiski. Un ja vienmēr viss domā, ka kāzu jomā strādā sievietes, tad šajā bildē ir 4 sievietes un 20 vīrieši. Kādēļ? Nodēļ, ka manas idejas, ne tikai manas, manu kolēģi idejas mēdz būt tādas, kad mēs esam sapratuši, ka bez vīriešiem mēs nekur. Nu, jo viņi ir tik vienkārši spēja izdomāt risinājumus mūsu sarežģītajām lietām, kad mums viņi ir vajadzīgi. Nu, lūk, un par iztēlu var teikt tā, ka to, ko mēs radām, mēs pēc tam cenšamies transformēt realitātē, un vēl mēs cenšamies to realitāti reizēm pārvērst tādā iztēlē, tādā sapnī, tādā kaut kā pilnīgi nereālā. Ja? Un tas pat ir vēl sarežģītāk, tam es beigās pieskaršos. Jā, un ņemot vairāk, es to daru 15 gadus, un uzņēmumi izveidot dažādi standarti, lai palīdzētu gan man, gan maniem kolēģiem, jo 50 kāds ir diezgan daudz. Es viņus nerīkoju visas viena pati, jo man ir komanda, kas mēs daram kopā. Esam izveidojuši priekš sevis veidu, kā radīt. Un pirmais ir iztēlotā balstīšana uz realitāti. Tas ir ļoti svarīgi. Ja es šobrīd izlemšu, kad es vēlos šis skatuves spēlēt ģitāru, tad nu, es nevaru paņemt ģitāru viņu spēlēt. Ja? Viņa ir jāmācās spēlēt. Ja es viņu māku spēlēt, tad es viņu mācīties labāk un varēšu šeit uzkāpt un spēlēt. Tādēļ mēs ļoti, ļoti piedomājam pie tās realitātes. Iztēlē var izspēlēt vairākas variantus. Tā ir burvīga iespēja. Mēs varam tik daudz ko iztēloties un tad izvēlēties, jā, šitas variants būs īstais. Un
Tas ir ļoti lieliski. Jā, sanāk, mēs varam izvēlēties pašu savu realitāti. Nākamais, tā kā mēs to realitāti esam izvēlējušies, mums viņi ir jāiedzīvina. Ir jāveic dažādi soļi, lai šī realitāte sāktu dzīvot. Piemēram, es jau 4. Gadu eju ar meitu kopā mūzikas skolā. Ja, savā vecumā vienīgā starp bērniem, kāpju atskaitas koncertos, skatos un spēlēju. Nu, lūk, jo es kaut ko vēlos iedzīvināt realitātē, pie tā ir jāpiestrādā. Tas pats no sevis tāpat nenotiek. Un nākamais burvīgais, kas mums ir kāzās, mēs piedzīvojam realitātu. To, ko mēs esam radījuši. Jā, un vislabāk par to, ko es daru, liecina mani darbi. Un tādēļ šajās kāzās lieliska lieta bija fantastiski draugi. Tā ir viena lieta no realitātes. Pāris ir ļoti komunikables, draudzīgs. Kāzās bija 100 viesi, draugi bija atsaucīgi, viņa draugiem bieži brauc kopā ar ritiņiem, viņa ar draugiem nodarbojas ar sportu, brauc ar supiem, patīk dažādi ūdens sporta veidi. Un organizēju šīs kāzas, tas bija fantastiski, šī pāra personības dažādība un tas, ka viņiem ir tik daudz kas kopīgs ar draugiem. Man ir skaidrs, ka mums noteikti ir jāiekļauj šajās kāzās. Bija prieks, ka šie draugi bija ļoti atsaucīgi. Tas ir atkal punktiņš pie īstenošanas. Vēl punktiņš pie īstenošanas mēs aizdām uz Pāvilos 10 balts skaistus ritiņus. Jā, skatīsimies video. Ar punktiņš pie realitātes bija. Kā uzkāpt uz riteņu. Shake me up from the dreams, life is only worth when you give it away, when you're done you've learned there is nothing that's greater. And there is nothing to waste more. Cause you grow, and with years you'll know. There is only one thing in the end to show. You do it wrong again and again, till it's too late to stop and then. You look into the eyes, but you can't stop your lies. And then you're all alone at night. Gift of love, but for reasons unknown, you said I was too far. Felt the count come closer, then you said it was over. Jā. Nu, lūk, skaista realitāte, vai ne? Un reizēm ir grūti kādam iedomāties, ka mēs ofisā sēžot to izdomājam to kopējo dienas notikumu gaitu, taču tā tas noteikti šī gadījumā lieliski. Paldies Lindas vedēmātēm, viņa bija fantastiska, atsaucīga, noticēja visām mūsu trakajām idejām. Man gan trīsreiz pārjautāja, vai tiešām vīrieši uzvalkos uz supiem. Es teicu, viņi tiešām neiekritīs ūdenī, viņi neiekritīs ūdenī, es teicu, tad viņi tiešām ūdenī uz supiem. Jā, tā kā lieliski. Ir, kad ir pretim atsaucīgi cilvēki, kas ļauj mums realizēt mūsu idejas. Nu, lūk, un jā, mūsu pieredze ļoti interesanti, kad man ir pāri, šogad man tādi bija divi, kuri teica, Daci, mūsu viesi jau 12. Ies gulēt, tāpēc kāzas torti griežam ap 10-11. Vakarā. Un es jautāju, kādas kāzas jūs vēlaties? Un viņi saka, nu, mēs gribam, nu, lai dejo visi priecīgi, un es saku, bet ja jūs vēlaties, vai viesi ilgāk ballējās, nu, bet protams, bet mūsējie nē, mūsējie 12. Tiešām ies gulēt. Un abās divās šajās kāzās viesi līdz 6. Rītā dejoja, pēc tam vienkārši slēdz cieto zāli un atsklāt brokastīm galdus, un tāpēc bija jābeidz to darīt. Un jā, lielākoties gan man, gan manai komandai vairāk patīk kāzas, kur viesi smejās, dzied, dejo līdz pat rītam. Tas ir tas, kad mana dvēsele sāk dziedāt, kad es jūtos ļoti, ļoti labi.
Un tādēļ noteikti tās mūsu rīkotās kāsts tāds ir, un tāpēc mums atnāk tādi pāri. Un kā to izdarīt? Ļoti būtiski ir vide, ļoti būtiski ir viss kopējais dienas scenārijs, sākot jau no paša rīta. Nākošais ir skaņa, gaisma, sajūtas, mūzika. Vakar vadītājs, Valda Pelderi, jā, paldies tev arī. Un viņš ar vadgāzes. Un viesu prieks par pāri. Tā ir lieta, ko, diemžēl, nav mūsu spēkā radīt. Tomēr lielākoties skāzām aicina cilvēks, kuri ir tuvākie. Un līdz ar to viņi ļoti priecīgi ir par pāri. Un ir šis viesu prieks par pāri. Jā, un par piemēru ir tā, ka rīts bija ārkārtīgi romantisks un skaists un laulību ceremonija pils parkā un 100 viesi. Un pārim bija ļoti svarīgi, lai viņu viesi no sirds atspūšās, jo Līgava Hannah ir no Anglijas un Līgavains Evers no Latvijas. Un viņi uzaicināja 100 viesus no vairākām valstīm un dāvāja viņiem 3 dienu svētkus. Un tas galvenais bija prieks, jautrība, un nu, jūs saprotiet, ka viegli tas nav, bet tomēr zinot šo te veidu, kā iziet cauri, kādiem standartiem, kādiem punktiem, lai nonāktu pie tā prieka, es katreiz esmu laimīgi, ka tas ir izdevies, jo vienmēr, jo tomēr tas satraukums ir kā pirmajā reizē. Noskatīsimies video, kā mums izdevās priecāties. Better with you. Whoa, whoa. Life is better with you. Whoa, whoa. Life is better with you. And when I think about the things that we've been through, I know just one thing is true. Life is better. Every day's not Valentine's, but you make me feel it most of the time. Better than other days, but these days life is better with you. Some days are better than other days, but these days life is better with you. And when I think about the things that... Jā. Paldies jums par aplausiem. Es samozus ļoti grūti, protams, runāt, jo es nezinu, kas notiek jūsu prātos. Man iztēli var kaut ko radīt, bet diezgan sarežģīti. Nu, lūk, un jā, radīt tos svētkus, radīt tos priekus, un lai vēl saprastu, kā jūtas tie, kas to piedzīvojuši, tad es ilgu tomēr dažas atsauksmes, ko mums sūta, jo viens ir tas, ko es redzu un ko redz videoprātošs nofilmē, bet tomēr man vienmēr ir ārkārtīgi liels prieks saņemt no pāriem vēstules. Es saņemu vēstules arī no vīra mātēm, starp citu, un no viesiem kādiem, kuri saka, ka viņi ir piedzīvojuši ļoti, ļoti skaistu dienu, ka viņi, kad rezultāts pārspēja visas mūsu cerības, nav vārdu, ar ko izteikt mūsu sajūtas un emocijas, kas nebūt, ka viņi nav varējuši šo iztēloties. Un reizēm tā ir, kad mēs vairāk rīkojot spējam to iztēloties un pārim grūtāk, un laikam tas ir, tas, es saprotu, ka no vienas puses tas pat ir labi, jo man tiek šie te viņu aplaus, viņu pateicības vārdi, viņu prieks par kāzām, jo viņi paši nav spējuši iztēloties, ka tas var būt tik lieliski un tik skaisti. Un jā, šeit vēl daži, jā, un ļoti, ļoti patika vīrmātas viens ierakstītājs Einšteina citāts, ko es nolasīšu, man likās ļoti atbilstoši šodienas tēmai, ir tikai divi veidi, kā nodzīvot mūsu dzīvi. Pirmais – dzīvot domājot, ka brīnumu vispār nav. Otrs – domāt, ka viss ir brīnums. Jā. Jā, tādēļ ļaujiet savai iztēlēji dot to plašumu, lai to piedzīvotu. Un jā, tad ir tāda interesanta lieta, realitātes pārvēršana
tādā nereālā sapnī, kur mēs nokļūstam pilnīgi iztēles radītā vietā. Jo arī realitātē ieejot, ja mēs skatītu realitāti, šeit, piemēram, ir skaista zāle, bet viņu kopumā veido krēsli, skatuve, ekrāns, vēl krēsli, lustras, nu tās lietiņas, kas viņu veido kopā. Tātad mums iztēle rada to skaistumu, nepiefiksējot šīs te atsevišķās lietas. Un tad, kad mēs gribam pārvērst realitāti pašu, tad mums ir būtiski domāt, kur pāris jūtas labi, kur ir tā realitāte, kurā viņi jūtās labi. Ņemt vērā personību dažādību. Ir cilvēki, kam ir lieli mērķi, plāni, kur domā plaši, kuriem patīk lauki. Un ir cilvēki, kuriem patīk rokdarbi, mazas sīkas lietiņas, detaļas. Ja, un tur ir jāņem vērā šo cilvēku personību, kad plāno viņiem sagādāt šo te nerealitāti realitātē. Jā, un tad būtiski, es nezinu, vai es saprotu, man sarežģīto domu, bet es labi parādīšu piemēru, un tad varbūt būs vieglāk. Jaunais pāris, tajā piemērā, ko es rādīšu, dzīvo laukos, viņi mīl plašumu, viņi ir uzņēmēji, kas pie viņiem aizbrauc ciemos, tad viņiem milzīga siltumnīca, vēl milzīgi bio kaut kas, nezinu, nu kā to nosaukt, viss ļoti liels, ļoti plašs. Kopīgs lolojums un šī ta siltumnīca, kas būs redzama arī, kurā strādā desmitiem darbinieku. Un Līgava ļoti priecājās par to, ka ir izdomājusi ratiņus, ar kuriem var viegli novākt ražu siltumnīcā priekš darbiniekiem. Un šīs te fakti, šīs te lietas vēlēšanās iedzīvināt to tādā sapnī, jo tā realitāte ir vieta, kur viņi jūtās ļoti labi un par kuru viņi ikdienas priecājās. Un noskatīsimies video. Šie ir tie ratiņi, kuri tik pārvērsti balti kāzās. Viņi nav ikdienā balti. Nu, tā es vienkārši atstāju bišķiņ garāk ārpus siltunītes ar tiem močiem, tāpēc, kad tā ir kaut realitāte un kopīgie hobiji ar draugiem un draugi maleči atbrauc ar močiem uz kāzām, jā, tikai lai pabrauktu to posmu. Nu, lūk, jā, tas ir ļoti interesanti piedzīvot reālā vietā, laikā, nereāls sajūts. Es ieteiktu jums pašiem pamēģināt to savās mājās. Nav jau jāgaida kāzes, lai būtu svētki. Esmu rīkojusi mājās savā vārddienā svētkus, kad vēlējos pārvērst savu dzīvokli, un vīrs nebija laimīgs, jo no guļamistabas lūdzu iznest gultu. Viņa bija jāsaskrūvē laukā, lai viņa dabūtu pa durvīm. Savukārt, ienesot citas mēbeles, nomainot aizskarus visā mājā, radīju pilnīgi citu sajūtu un radīju šo te svētku sajūtu. Un iesaku jums domāt, kur jūs sev varat radīt svētkus, arī negaidot kāzes. Ja. Jā, un noslēdzot, noslēgumā ir tā, kad iztēle ar mums spēlējās, un var būt tādas sekundes, kuras apstājās, kuras ir mūžīgas, un ir stundas, kuras paskrien kā minūtes. Kāzās es bieži saskaros ar to, kad man kāds jautā, kā jau trīs naktī? Ja, jo ir sajūta, ka ir labi, ja 10 vakarā, un tas laiks skrien pilnīgi citā dimensijā, un tur cilvēki dzīvo, piedzīvo pilnīgi citu realitāti. Savukārt par sekundēm, kuras apstājas kā mūžība, kurās ir tik daudz, es vienkārši palūkšu parādīt video. Ja tu to no visas sirds esi nodomājusi un apņēmusies, tad to apstiprini visiem dzirdot sacīdama jā.
Nu, re. Nu, lūk. Tas būs noslēgumā.